Re, viss ēters ir te! Atpalikt no tukumniekiem un talseniekiem nedrīkst. Par to savulaik bija pārliecināti Kandavas uzņēmēji, tirgotāji un skolotāji, kuri izveidoja sadraudzīgo biedrību. Viņi par saviem līdzekļiem uzbūvēja kultūras namu. Šogad senajai ēkai aprit 110. Gadskārti, jo projām to par savu sauc neviens arīkojuma apmeklētāji, bet arī seši pašdarbības kolektīvi un stāsta Zemgales televīzija. Par kultūras dzīves aizsācējiem Kandavā uzskatāms jauktais kurs, kurš dibināts 1888. Gadā toreizējās zemkopības biedrības paspārnē. 13 gadus vēlāk pilsonisko aprinta pārstāvi nodibinājuši saviesīgo biedrību un par saviem līdzekļiem uzbūvējuši kultūras namu, par ko šodien atgādina ēkas fasāde. Vēsturiski bija lielā zāle, mazā zāle, lasītava un bufete. Tas bija tas pats pirmais? Pats pirmais, kas bija šeit. Bija ar krāsnīm apkurinām šis kultūras nams. Savu otro dzimšanas dienu kultūras iestādi piedzīvoja 1989. Gadā. Tolaik kultūras nams bijis radio rūpnīcas īpašumā, kas par saviem līdzekļiem uzbūvējusi daudzkārt lielāku piebūvi. Par tās vērienību liecina arī zāles grīdas, ko klāj Karelijas bērza parkets. Un es domāju, ka ļoti liela nozīme ir ekonomiskajai situācijai, kāda ir tajā apvidū. Jo tur, kur es esmu dzimis, piemēram, Ugālē, pie Ugāles uz Lēku pusi, tur taču kādreiz ir bijis, nu arī gandrīz jāsāk kultūras centrs, kad tur bija, nu tie vēl bija baronu laiku, ne? Bet to noteica ekonomiskā situācija. Šodien kultūras nama ar bagātīgo vēsturi par savām mājām sauc visu paaudžu deju kolektīvi Kandavas deju skola, jauktais kurs un divas muzikālās studijas. Nu, tās apmeklējums varbūt ir švakrāks tagad, bet nu, vispār nav cilvēki. Nu, pasākumiem. Viss atgadīs kolēku priekšā? Nē, nu, it sevišķi ir, ka pašdarbnieki uzstājās, kāds teātrīts, tepat kaimiņi. Mums jau tas pagasts liels, kā saka, mēs seši kultūras namu, un tad jau, kad te atbrauc viesizrādēs, kaimiņi tad nāk skatīties. Leģenda vēsta, ka Kandavas kultūras nama dalībniekus uzraugot kādreizējais nama direktors un dramatiskā kolektīva vadītājs, kura laikos kultūras dzīve Kandavā sasniegusi visaugstāko punktu. Ja tā pavisam pa jokam, kādreiz, kad šeit palieku viena, tad ir gan nedaudz bailīgi, jo nu, te ir, es saprotu, arī kaut kādas runas par to, ka te vēl kāds dzīvo bez dzīviem cilvēkiem. Lielākā vēlma nākamajiem gadiem esot noturēt novadā jauniešus, kas kultūras nama raibajā vēsturē ierakstītu jaunas lapus. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.